Re, viss ēters ir te! Jūrmalas domas priekšsēdētājs Gatis Truksnis zaudēja samatu. Tas tāpēc, ka augstākā tiesa šodien atstāja negrozītu Rīgas apgabala tiesas pērnā gada spriedumu, ar kuru Truksnis atzīts par vainīgu apsūdzībā par dienesta viltojumu. Dienesta viltojums bija saistīts ar rīkojumu par trukšņu komandējumu uz Daugavpili, kur viņš patiesībā nebija. Par dienesta viltojumu, kas tika veikts kopā ar Jūrmalas mēra bijušās biroja vadītājas Ingrīdas Vilkāras palīdzību, Truksnis tika sodīts ar 5000 eiro naudas sodu. Atbilstīgi pašvaldības domes deputāta statusa likuma 3. Pantam, deputāta pilnvaras pirms termiņa izbeidzas ar dienu, kad likumīgā spēkā stājies deputāta notiesājošas tiesas spriedums. Truksnis spriedumam nepiekrīt. Kad neko neesmu viltojis, nekādus zaudējumus neesmu nodarījis nevienam, nekādu ļaunumu neesmu nodarījis, bet diemžēl tiesas spriedums nav pārsūdzams un tam ir likuma spēks, tas stājies spēkā, godprātīgi esmu to izpildījis, sodu nav jau šodien esmu nomaksājis un arī deputāta amatu esmu zaudējis, kā tas, ko to paredz ir likums par deputātu status, tā kā tas ir tas rezultāts, bet protams, kad ir zināms rūktums, jo es nepiekrītu kategoriski šim tas spriedumā. Jautāts par nākotnes plāniem, Truksnis pauda, ka turpinās politisko darbību, to skaits startēšot nākamajās pašvaldību vēlēšanās Jūrmalā. Vienlaikus Latvijas zaļās partijas valdes priekšsēdētājs Edgars Tavares paziņojas, ka līdz ar notiesājošu spriedumu Truksni izslēgs no partijas.